Rīgas reģionā dzīvo puse Latvijas iedzīvotāju. Šeit atrodas 2/3 Latvijas ekonomikas. Atstājot novārtā attīstību Rīgā, Latvija nevar pieņemties spēkā. Tas te ir jebkurā jomā, pārticībā, drošībā, uzticēšanos cilvēku starpā. Ja Rīga šajās jomās klibo, arī Latvijas sniegums nebūs izcils. Šajā podcastu sērijā diskutēsim par to, kā veicināt Rīgas reģiona attīstību. Ar ko Rīga atšķiras no Tallinas, Viļņas un citām Eiropas pilsētām pēc ienākumiem, drošības, vides piesārņojuma, pilsētas pārvaldības? Kāpēc dažās citās pilsētās cilvēki ir bagātāki un laimīgāki par rīdznieki? Vai Rīga var panākt reģiona līderus? Ja var panākt, kas tieši Rīgai šodien jādara? Ja nevar panākt, kādu tieši Rīgas iedzimto īpašību dēļ? Tie ir jautājumi, kuru nozīmē nevar pārvērtēt. Tiem ir milzīga ietekme uz mūsu turpmāku dzīvi. Jūs varat pateikt, ka attīstības recepte ir skaidra – investīcijas, izglītība, inovācijas. Tas ir ekonomiskas izaugsmes komponentes, nevis fundamentālie faktori. Fundamentālie faktori ir tie, kuru dēļ dažas pilsētas investē izglītībā, infrastruktūrā un inovācijas, kamēr citas pilsētas neinvestē. Vai veiksmīgai pilsētai obligāti jābūt lielai? Nē, un tā ir laba ziņa Rīgai. Lielajās pilsētās ir problēmas, daudz problēmu. Augstākas dzīves izmaksas, transporta sastrēgumi, vides piesārņojums, ciešāka konkurence darba vietās, tas mazina vēlmi sadarboties un atbalstīt vienam otru. Cilvēki lielās pilsētās vienkārši izdeg. Lielās pilsētas krietni atpaliek dzīves komforta ziņā. Mazām pilsētām, kā Rīgai, šeit priekšrocības. Tīra, autentiska un unikāla vide, labāka pilsētvides organizācija, ērtāks dzīves ritms, veselīgāks dzīvesveids, sociālais tuvums, lielāka iesaiste sabiedrības dzīvē, to visu ir iespējams realizēt. Rīga nekad nekļūs par Ņujorku un arī nevajag pietiek kļūt par labāko sevis versiju. Eiropas ziemai rietumos ir plašais mazu pilsētu loks, kurā dzīvo bagātākie un laimīgākie ļaudis pasaulē – Skandināvijas valstis, Vācija, Nīderlande, Lielbritānija. Tie atrodas ļoti tuvu, vien dažu simtu kilometru attālumā no Rīgas. Kāpēc viņi spēj dzīvot labi, bet mēs nē? Kas mums ir jāizdara šodien, lai ātri celtu dzīves kvalitāti Rīgā līdz Skandināvijas līmenī? Par to mēs diskutēsim podkastos. Kas ir dzīves kvalitāte pilsēta? Tas ir tas, kā mēs jūtamies pilsēta. Dažādi dzīves kvalitātes elementi ir cieši saistīti viens ar otru. Piemēram, slikta veselība mazina apvienotību ar darbu, ienākumiem, mājokļa apkārtni, drošību, kultūras dzīvi pilsēta. Bet kāpēc slikta veselība? Var jau būt aptu transporta izraisīta gaisa un tukšņa piesārņojuma dēļ, tad jāmazina automašīnu skaits pilsēta. Bet kas, ja privātam auto vienkārši nav alternatīvas, jo sabiedriskais transports kursē reti un vēl transporta infrastruktūras gandrīz vai nav, nevar uzlabot vienu konkrētu dzīves kvalitātes rādītāju pilsēta, nepieskaroties arī citām jomām. Ir nepieciešami kompleksi risinājumi. Katrā pilsētā šie risinājumi būs atšķirīgi. Šajos podkastos runāsim par to, kas jāizdara tieši Rīgai šodien. Man ir sapnis par to, kādai jābūt Rīgai jau tuvākajā nākotnē. Neapšaubāmi runāsim par pilsētas ekonomisko izaugsmi, tomēr viena pati ekonomiska izaugsme nepadara cilvēkus laimīgus. Iekšzemes koprodukta pieauguma procenti nepasargā pilsētas no iedzīvotāju aizplūšanas. Tas skaidri redzams hrestomatiskajos piemēros par Lodzu vai Ostravu. Par spīti spraigai ekonomikas izaugsmai iedzīvotāju skaits šajās pilsētās nemitīgi samazinās. Arī Rīgā iedzīvotāju skaits samazinās. Ja turpināsies depopulācija, kā līdz šim, visas šīs pilsētvides diemžēl nolemtas degradācijai, ja nav iedzīvotāju,
kam šo pilsētu vidi vaja. Nav iedzīvotāju, nav arī ienākumu, par ko uzturēt savu veto infrastruktūru. Kas, ja iedzīvotāju skaits Rīgā krīt, tāpēc, ka daudz cilvēku nav apmierināti ar dzīvi pilsēta, viņi vienkārši brauc prom. Jo Tallinā un Viļņa, kur cilvēki ir vairāk apmierināti ar dzīvi pilsēta, iedzīvotāju skaits jau atsāka augt. Viļņa ar dzīvi ļoti apmierināto iedzīvotāju skaits ir 62%, Rīgā tikai 30%, divreiz mazāk. Var jau sevi mierināt, ka iedzīvotāju skaits Rīgā samazinās tāpēc, ka tas samazinās visā Latvijā, un tāpēc pilsētas līmenī mēs, diemžēl, neko ar to nevaram izdarīt. Bet ņemot vērā Rīgas reģiona nozīmi, atkartoju, puse no Latvijas iedzīvotājiem un divas trešdaļas no ekonomikas. Es teiktu otrādi, iedzīvotāju skaits Latvijā samazinās lielā mērā tāpēc, ka tas samazinās Rīgā. Šī jau ir aktīva dzīves pozīcija, kas dot iespēju pārlaust Rīgas depopulāciju. Iedzīvotāju skaita ziņā nav obligāti sekot Lodzei un Ostravai. Tā vietā var sekot Liverpūlei un Leipcigai, pilsētām, kuras iedzīvotāju skaits samazinājas 40-50 gadus. Bet šobrīd iedzīvotāju skaits atkal aug. Pēc šaubām Liverpūlē un Leipcigā notika milzīga transformācija, taču šī transformācija nenotika pati no sevis. Eiropas ziemeļrietumu daļā, dažu 100 kilometru attālumā no Rīgas, dzīvo bagātākie un laimīgākie ļaudis pasaulē, kas mūsu pilsēta rada lielisku piemēru. Un mūsu spēkos ir celt dzīves kvalitāti pilsētā pat ar pašreizējo ienākumu līmeni. Turpinājums sekos.